Man liekas, ka muļķīgākais, kas ir noticis, ka tas balsojums ir tiešām bijis ārkārtīgi polarizēts. Viņš ir, pirmkārt, viņš ir nacionāls balsojums, krievi par krieviem, latvieši par latviešiem. Es ārkārtīgi brīnījos, ka vēlēšanu kampaņas laikā tas tā, nu, tas tikai sākumā nebija paredzēts un ļoti bija vājas cerības, ka tā arī nebūs, nu, ka būs loģiski par programmu, par kaut kādu profesionalitāti, par skaidru galvu, kā tikt ārā no nepatikšanām. Un pēkšņi es tā konstatēju kaut kur augusta beigās, ka tā vēlēšana kampaņa ir pataisīta par tādu polarizētu, nu, kad nacionāls jautājums un viss. Un tad baidieties no tiem un balsojiet par šitiem. Un tas man ļoti, nu, sakaitināja, faktiski mulsināja. Es domāju, bet tiešām atkal tas pats, jā, tas nozīmē, kas nemainās. Un te, nu, tie augļi tagad ir, jo tagad, protams, ir ārkārtīgi grūti droši vien uzticēties, nu, krieviem, līdz ar to saskaņu centram, jo viņiem tur ir, protams, savu kaut kādu vājumu un tā tālāk, bet no otras puses paši vainīgi, ka no krievu elektorātu puses un vispār no šīs krievu tautību intelektuāļiem nav atrast arī neviens cilvēks, ar ko sadarboties valdībā, kas būtu gan gudrs, gan lojāls, gan sakarīgs, kas varbūt arī, nu, tie profesionāli noderētu tā kā kulaks uzāt šobrīd. Un ka tas nav, pie tā jau absolūti vainīgi paši ir. Es domāju, ka, nu, apmēram tā, ko sējā, to tagad pļaujam. Tas jau nav. Man tas nepārsteidz tagad. Ko tad darīt? Kuru ņemt pie valdībā? Tagad ir tāds smagā izšķiršanās ņemt tēvzemiešus visu Latvijai vai saskaņas centrus? Ko tad darīt tagad? Es nezinu. Nē, nu, ar tēvzemiešiem visu Latviju tas paradoks ir tas, ka es vienmēr esmu uzskatījis, ka labākā daļa no tēvzemes ir tieši ekonomiski un arī tā strateģiski ārkārtīgi sakarīgi cilvēki domājuši. Vai diniņās tur sauc, kuru grib no tiem bijušajiem līderiem, viņi visi ļoti prātīgi cilvēki. Viņi tad droši vien tajā valdībā noderētu, bet kāpēc tas ar to visu Latviju tas savienojums ir vājš, nu, tā arī strateģiski kļūda, jo tas ir, nu, tas nozīmē, ka kaut kas tur nav līdz galam izdomāts. Un arī tas, starp citu, nu, tas savienojums jau ir noticis tikai tāpēc, ka vajadzēja to nacionālo elektorātu, nacionālo politiku kaut kādā veidā, nu, uzpumpēt, nu, atdzīvināt, ja? Dabūt viņā skābekli iekšā un tad to tā izdarīja, bet ko darīs pēc tam, par to jau nepadomāja. Tas jau tagad, nu, atmaksājās kā ar ļaunu. Ja bet tad tā. Ņemt viņiem, ņemt ārzemiešus vai ņemt saskaņiešus? Kurus tad, ko jūs labāk, kā jūs, ka būtu? Es domāju, ka es tagad neņemtu nevienu ne otru, bet es ņemtu profesionāls cilvēks un pilnīgi vienalga, kāds viņi būtu partijas piedarības, bet viņi būtu, ka viņi būtu, pieņemsim, tomēr atspoguļotu to mūsu valsts nacionālo sastāvu. Un kad tas, ja ir, no, pieņemsim, no krievu kopienas vidus ārkārtīgi gudas ekonomiski, kāpēc viņi varētu kādā no ekonomikas nozerēm kā valdības locekli ņemt, bet tikai vai viņi ir atrasti, vai viņi ir identificēti, vai viņam vispār ir kāds kādreiz gribēja sadarboties. Tas ir liels jautājums. Es domāju, ka tās ir problēmas, tas ir tādas problēmas, nu, ka kādreiz tā ceļo bez galvas, aizbrauc kaut kādā vietā, un tad sāk domāt, kur es atrodos, un kā es te nokļu, un kā es tagad varētu, nu, pieņemsim, identificēties, ja, kas tā par kāds man ir koordināts. Nu, tās ir vecās kļūdes. Tā kā. Tad tomēr ies smagi vēl. Es domāju, ka ies smagi, bet man ļoti pārsteidz tas, kad jūs tagad prasat man, un tagad tas jautājums pacāts tādā, nu, tautiskā, ja teiksim, līmenī, ka visi tur iesaistīti vai par to domā, bet es domāju, ka tas ir tās šo vēlēšanu vislielākais paradoks, ka zinot, kādās nepatīšanās ir valsts, kādas ir milzīgas problēmas, kas tik viss jārisina, ka neviens nav padomājis tieši par šo situāciju. Labi, nu, tiksim valdībā, dabūsim savus vēlēšanu balsts, dabūsim plus un mīnus, ko mēs darīsim, kā mēs valdīsim, kā mēs organizēsim to savu stratēģiju, ja, ko tad mēs darām, ko mēs sāksim un kas būs tie, kas to darīs. Es, piemēram, vēlēšanu kampaņas laikā es biju vienkārši līdz ārprātām pārsteidz, ka man ir jādomā tikai par izvēli starp Urbanoviču un Dombrovski.
Es domāju, paga, bet nu, Dombrovskis, ja viņš tiks pie varas, viņam taču būs kaut kāds kabinets, kur ir tie cilvēki, kur ir tās galvas, kas viņam būs. Tad taču nebūs viņš viens pats, vai Urbanovičs arī, jā, tur, nu, neskatoties visiem viņa izteikumiem, ne, viņš būtu pie varas. Ko tad viņš aicināt? Es taču no tā saskaņas centra nevienu nepazīstu tā, lai es teiktu, jā, tur tam var uzticēties un tam var, tam Dombrovska valdība varbūt, nu, viņš vairāk viņam ir bijuši pie teikšanas, jā, bet vienalga, es domāju, ka tā patiesība sakot, no intelektuālā viedokļa apkārt Dombrovskiem ir milzīgs tukšums. Tāds, nu, tu paskaties, nu, tā, es tur izvēle ir ārkārtīgi maza. Tas, un tas, bet es domāju, ka tas ir tiešām dīvaini, un dīvaini, ka arī jūs kā mēdijas tagad esat iejaut šī stratēģijas, teiksim, nu, tādā, kā, nu, nezin, konstatēšanā, bet to taču vajadzēja prasīt pirms vēlēšanām, to vajadzēja mudināt par to domāt, par to vajadzēja tos divus mēnešus, kur knapi tās debats tur notika, ja? Par tā vajadzēja runāt no rīta līdz vakaram. Par to vajadzēja runāt, nevis par to, par ko runāja. Ja? Tas laiks ir patērēts pa velti. Nauda izpūstu vējā un tagad ir pļukt. Ja? Te mēs esam. Nu. Nē, nu, ziniet, kā es domāju, ka par tiem austrumiem un rietumiem ir... Es nedomāju, ka tur tā apzināti kāds tā ņēma un spieda, ka, nu, ka tur ir baigās taktika, kā tur darīt tagad no Latviju. Bet ziniet, ka kā, nu, ja es kādreiz braucu garā un redzētu, ka kāds... Šausmīgi nemākuļīgi kuļās tur ārā no dubļiem, viņš nemāk izbraukt, nemāk stūrēt un neko. Tad jums neviļus gribas apstāties un pateikt, nu pagaidi, nu taču dari tā, ja? Jo tad tu ātrāk tiksi tur no tiem sūdiem ārā. Un man liekas, ka tā visi tie padomi, kas patreiz nāka, tie tieši tāpēc, ka redz to nemākulību. Ja? Un tā nemākulība izraisa vēlēšanos, ja viņš nemāk, tad es iešu viņam pateikšu un tad lai viņš klaus mans padomus. Ka drīzāk tas notiek, ja, ka tā nemākulība izraisa tādu vēlēšanos iejaukties un kaut ko sāk diktēt. Bet ja mēs būtu kā valsts rīkojušies gudri pārdomāt un tālredzīgi, tad neviens varbūt arī te, nu, nebūtu vietas tur. Nu, ja viņš arī tur jaucās, nu, pastāviet klusu, mēs paši tiksim galā. Bet tas jau nenotiek. Man liekas, ka tā ārkārtīgā tāda neprofesionalitāte Lienaurā, nu, kad tas ir kaut kā... Vāji tas notiek.